Nu, čivri jums 7.2. Tātad nofilmē šos te video, kas ko pie mums maksā un tā tālāk, pa cik mēs strādājam. Protams, tur dažādi komentāri, dažs prasa kaut kādu konkrētu cenu kaut kādai mašīnai, dažs prasa kaut ko. Un te nu čoms uzprasa, a cik tam maksā XC90 sliekšņus pārmitināt? Tik tā, ķipa man jau nevajag, bet es vienkārši par cenu interesējos. Un saprot, uz šādiem komentāriem īstenībā nav iespējams atbildēt. Nu, ko es tur varētu atbildēt? Jāskatās, cik sarūsējis. Nu, kas tā par atbildi? Man taču prasa konkrēti, cik maksā XC90? Jo, pīs! Tātad sākšu visu pēc kārtas. Pirmkārt, tam XC90 šeit vidējā daļā, tas slieksnes ietver tādu ieliekumu. Līdz ar to, sāksim no tā, ka tas šim te XC90 sliekšņi aftermarket, šīs te remontu plāksnes, nepiedāvājās. Oriģinālais slieksnis ir ļoti dārgs, un tas šiem te parastajiem Latvijas XC90 braucējiem neder. Tas ir par dārgu. Nu, pats slieksnis jau viņiem ir par dārgu oriģinālais, jo oriģināli tu var pasūtīt jebkuru daļu, un, nu, bet tas viņiem ir stipri par dārgu. Es neatceros, 700 vai 900 eiro maksāja vienai pusē tikai tas gabals, kas jāiemetina. Slieksnis, man liekas, viņš vēl kopā ar to video arku nāca. Nu, nav svarīgi. Ar vienmēr sakot, tas neder. Mēs varam uzlocīt slieksni no rokas, bet principā taisnu. Mums ir tās 2 metru garš lokāmais, no kā mēs varam uzlocīt jebko. Tur nav tā izliekuma. Tā ir tāda viena lieta. Līdz ar to tie XC90, kuri grib sev sliekšņus pārmetināt, meklē šos sliekšņus šrotos no kaut kādām tur Anglijas mašīnām vai kaut kādām tādām, kur var izgriezt to gabalu, nu to slieksni ārā, tad viņi tur brauc uz to šrotu, tad viņiem tur griež ārā, tad viņi mums ved, tad mēs metinam. Nu tāda epopeja, kad tas cilvēks ir atvedis to slieksni, un tad atkal jāskatās, viņam tur ir vairākas kārtas tam slieksnim. Ārējā kārta, aizmugurējā, vidējā, tad grīda, cik tāli ir jāmaina tas slieksnis. Vai tikai, nu pēdējais, ko mēs te kaut kad piemetinājām, viņam bija vienkārši, tā aizmugurējā daļa ir taisna. To sametināt un uzlocīt ir nieks. Tur, man liekas, mēs prasījām, bija 80 eiro par to aizmugurējās daļas nomaiņu. Savukārt, Volvo, kurš aizbrauc uz šrotu, nogriež tos sliekšņus nost, atbrauc ar sliekšņiem, ar veseliem no šrota, no veselas mašīnas, kur parasti arī bišķi ir aprūsējuši anyway. Viņi nav pilnīgi sterili un svaigi. Pēdējais Volvo XC90, kam mēs tādas sliekšņus mainījām abās pusēs par 1200. Un plus viņš pats atveda tos nogrieztos sliekšņus no šrota un tā tālāk. Es nezinu, kāpēc kāda jēga kaut kādam XC90, kuram reāli saņem droši vien vieta ir šrotā ar to nobraukto dīzeli izgrieztajiem DPF, kāda jēga tur kaut ko restaurēt. Baigā luksus mašīna, nu lūznes tā mašīna ir reāli, būsim reāli. Līdz ar to, nu tādas tās cenas, līdz ar to, ko man cilvēkam uzrakstīt, cik maksā tās liekšņa nomaiņa? Tas, ko maksā tie 80 eiro, vai tas, ko maksā tie 1200 eiro, vai tas, ko maksā tie, kuriem arī tā grīda tur vēl jāmaina, vai tas, ko maksā ar oriģinālajiem sliekšņiem, kur pieņemsim tikai pa sliekšņiem, ja būs 1800 un tad vēl pa darbu kaut kādu 1200. Kura tad tā ir tā pareizā cena? Es viņam atbildēšu, 80 viņš atbrauks, un tur ir puveklis, kā jau te visi XC90 reāli, visi viņi ir puvekli. Atbrauks ar puvekli, nē, davai tu teici, davai tu maini vai arī pideras. Sabrūti, davai pīsiņš.